adreses sanāk ir Latvijā pirmais un šobrīd arī vienīgais TV raidījums, kas ir pilnībā veltīts tikai arhitektūras un pilsētvidas tematikai. Tas es, Mārtiņš Čibilds, ar neatslāpstošu interesi par mūsu kopīgo dzīves telpu, par mūsu adresēm. Par mājām, pilīm un attejām, par ielām, krūmiem un pilsētām, par vidi, kādu to radām un izjūtām. Katru nedēļu divas adreses, divi ceļa biedri, divi stāsti. Kurš labs, kurš slikts, vērtējam. Stenlijs Kubriks ir teicis, ja to var uzrakstīt, vai ja to var kaut vai tikai iedomāties, to var arī uzfilmēt. Un loģiski arī arhitektūra ir jāstāsta. Turklāt tieši filmēta stāsta valoda ir, nu, manuprāt, arī vispiemērotākā tik vizuālai un telpiskai substancijai. Un stāsts ir īpaši svarīgs, ja arhitektūrai ir jāuzrunā cilvēki, nu jā, bez tādām specifiskām profesionālām zināšanām. Man gribējās uztaisīt brīnišķīgu televīzijas raidījumu, ko taisa neprofesionāls neprofesionāļi. Arhitekti bieži saka, ka neprofesionāļa arhitektūra nesaprot, līdz ar to arī nenovērtē. Tad varētu teikt arī, ka modas mākslinieki varētu kreņķēties, ka parastie cilvēki nesaprot modi, vai autodizaineri varētu cepties, ka parasti cilvēki nesaprot autodizainu. Taisnība, nu, mēs paši nekonstruējam savas automašīnas vai arī nemodelējam savas vakarklētas, taču kā lietotāji, mēs tas saprotam, nu, gana labi. Lietotāji iemaņas vairojas tikai lietojot. Pašu arhitektu misiju ļaut, vai es pat gribētu teikt, likt mums lietot augstvērtīgu arhitektūru. Nevis nekritiski padoties pasūtītāju ambīcijām. Es gribēju likt paskatīties parastam cilvēkam uz arhitektūru ar parastu cilvēku acīm. Mans mērķis ir likt cilvēkiem saprast, ka arhitektūra, nu, tas nav kaut kas baigi tāls un nesaprotams. Arhitektūra attiecas uz katru no mums tikpat daudz kā izglītība, medicīna, tur drošība uz ielām. Adreses, ko mēs apskatām, ir ļoti dažādas, sākot no vienas atsevišķas ļoti konkrētas ēkas līdz pat veselām pilsētu apkaimēm vai veselām pilsētām. Un jā, te ir jautājums, nu, kas tad ir atkal arhitektūra? Ja? Vai arhitektūra ir viena pati māja, vai arhitektūra ir vieta, kur šī māja ir iecelta, vai arhitektūra ir cilvēki, kam tā māja ir domāta. Labs arhitektūras stāsts nav stāsts par māju. Tas ir stāsts par cilvēkiem, kam tā māja ir domāta. Un tieši šāds stāsts uzbūr skatītājiem saprotamus tēlus, ļauj identificēties un tā arī labāk izprast arhitektūras pozīciju. Un arhitektūra var mums gan ļoti daudz dot, gan arī ļoti daudz mums atņemt. Es teiktu pavisam vienkārši, laba arhitektūra ir tā, kas paceļ Latviju, paceļ mūsu kā lietotāju izpratnes un prasīgumu Latviju. Redzot labu arhitektūru, mēs vairs negribam dzīvot sliktu. Ņemot vērā, ka TV var sasniegt daudz lielāku auditoriju nekā, piemēram, drukātā presa, nu, šobrīd var teikt, jā, ka adreses ir, nu, tā kā vislielākā un arī sabiedriski, nu, iedarbīgākā arhitektūras popularizēšanas platforma.